Astronoms Vitālijs Kuzmovs atver lūku un sagatavo Latvijas Universitātes observatorijas teleskopu. Drīz ieradīsies vērotāji. Ir piemēroti laika apstākļi, lai saskatītu Čučiņšanas Atlas komētu. Beidzamo reizi ap Zemi to redzēja dinozauri pirms miljoniem 30-40 gadiem. Un tad tā lidoja pie mums un 2023. gada divas observatorijas, Ķīnas observatorija, kas arī iedeva nosaukumu Čučiņšan, otra observatorija Divinīta Afrika ar nosaukumu Atlas, tie piefiksē kometi, kas lido Zemes tūmā. Sāka to pētīt. Astronomiskajā tornī veidojas pat rinda, lai palūkotos uz gadsimta komētu, kā to dēvē. Tiem, kam ir asa redze, spējuši komētu saskatīt pat ar neapbruņotu aci. Tomēr vairumam astes zvaigzni izdodas noķert, nofotografējot. Izdevās ieraudzīt un ar aci vēl nevarēja saskatīt, bet fotoaparāts jau to gaismu uztvēra un varēja labi redzēt. Šī konkrētā komēta, kāds ir lasīju, ļoti sen ir bijusi un neviens to nav redzējis, neviens arī nekad neredzējis, tāpēc tā ir īpaša. Citu komētu mēs neesam redzējuši no 97. gada. Nozīmīgs notikums. Jau nākamnedēļ komētu varēs notvert vienīgi ar fotokameru, binokli vai teleskopu. Ar katru dienu spožums samazinās, jo komēta uzņem ātrumu un attālinās. Tagad šīs komētas ātrums ir tuvu 70 km sekundē. Tas nozīmē, ka pietiekoši lielas ātrums, lai pamestu Saules sistēmu. Tas nozīmē, ka ja iepriekš bija domāts, ka tā kometa atkal atgriezīsies pēc miljoniem 10-20 gadu. Tagad uzskats, ka tā vairs neatgriezīsies nekad. Kometa jāmeklē rietumu dienvidrietumu pusē. Tā parādās pēc saurieta un redzama līdz desmitiem. Nu, tās emocijas redzēt kaut ko, ko pēdējo reizi dinozauru redzējuši un nekad neviens vairs neredzējis. Tās ir fantastiskas. Un tā sajūta, ka skolā gāja, es neko nesaprotu, ko tas skolotājs mums rādīja. Es atceros, ka viņš Marsu mums vakarā bija pasaucis, mēs varējām skatīties. Un tagad tā sajūta, ka tu beidzot saproti, kas tur jāskatās, un tur redzi, un viņa tur ir tā fantastiska sajūta. Spožas komētas parādās vidēji ik pēc 15-20 gadiem. Latvijā jaunu astes zvaigzni varētu redzēt nākamā gada janvārī. Judīte Čunka, Igors Stāts, Niklaus Rubenis, Latvijas Televīzija.